Fred Film Radio interview. Māri, mēs zinām, ka stāsts ir par mīlestību, par to, kā satiekas austram un rietumu. Mēs zinām arī to, ka pirms nedēļas notika prezentācija tavai grāmatai, Amai. Tomēr uzrakstīt grāmatu un uzņemt filmu, tie ir divi dažādi stāsti. Manuprāt, filmu uzņemt ir bišķiņ... Alex Gaudino and Kelly Rowland, what a...
Šiuo metu šalyje 14 valandų. Klausotės Latgalos radijo.